Ai, man laikam atiešā vēl tāds dzīvnieks bija jākā, lai izlabo. Tu var kaut kur bija nesekmīgs? Trīnieks, Martana. Man atiešā vēl tāds dzīvnieks. Ai, visiem tie dzīvnieki, tu arī nesekmīgi esi? Jā. Labdien. Labdien. Mēs paņēmām tagad, nu, teicu labiņas, nu, tagad es pateikšu, kā jums būs. Labi. Tā. Elenai, nu, dažkārt tu vēl uz matemātikā kaut ko uzlabo, bet tā viss ok. Labi? Tā. Rīt varam. Nu, vajadzāk mācīties. Galīgi. Tev krievā lodā dzīvnie! Vārts no lodā vispār nerunā. Tā. Tā nav vispār normāli. Marija, matemātika vispār. Nu, matemātika. Nu, vajadzēja kaut kā pamācīties. Viktori. Nu, tu tevi, nu, kaut kā, nu... Nu, viss normāli, bet klāpēšalā. Nu, vajadzēja domu abstrakciju. Nu, bet ja jūs vēlaties kaut ko tādu mainīt, nu, varat droši parināties ar vecākiem. Nu, varam mēs kaut kā sarunāt. Mierīgi. Kā tad jūs sakat, ka mēs varam kaut ko sarunāt, jā? Nu jā, man vienīgi sarunāt. Visu, mierīgi. Ā, nu skaidrs. Jā. Mhm. Nu, kad jau tagad būtu, kad atzīmēm. Esiet labot! Nu varam mēs kaut kā, nu, sarunāt. Varjam labot, bet... Jā, jums ir kaut kāds cits variants, priekšlikums, ko mums darīt? Jā, nu, es nezinu. Ja mēs gribam izlabot atziņu. Jums jau vecākiem, dzīvesākiem kvērīt, mums tagad skolotājiem, nu, paulis, nu, neteiksim, ka slikti, bet mums dzīvesākiem kvērīt vecākiem, varam jau kaut kā. Ā, skaidrs. Bet tas idejas uz tualet? Jā. Paldies. Nu, Elaņa jau arī var drošināt lokos. Jā. Viktor arī drīkst labot nāk. Nu, man nesmīgs. Nu, nesmīgais tev bija. Matemātikā un latviešu valodā. Nu, tu drīkst vienmēr droši nāks. Un, ja taviem vecākiem būs kaut kas tāds, nu, mēs varam sarunāt. Tā. Sarunāt. Tā mām sapratīt. Jā. Jā, lodu! Situācija nopietna.
atstājiet riteni mums un aizmirstam šo situāciju. Man viņš ir vienīgais riteni. Trīs nāks varēs cietumā tā gulēt. Nu? Nē, nē, to gan es negribu. Tad atstājiet riteni mums. Aizmirstam. Labi. Varbūt to korupcijas novērtanas biroja numuru. Jā, bet tu, kamēr tu runāsi, nezinu. Tā ir tas numurs. Jā, ķera. Esi moda, skaties apkārt. Nāc, ir iekšā. Labdien. Labdien. Nu, vai dzīvi? Kamēr es atdod sešos no rīta no tās vinkulas? Oj, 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 kamēr gotiņas pabaroj. Tik garšķēļš, kamēr aizdod no līdz vīlciena stācija, un tad brauc kā 5 stundas. Vēl vēl mūžīgi, ziniet. Oj, oj, oj. Viņš šitā ten tādā garā. Tāda man nesauca būs tagad iznoģīga. Abi, un kas ir jums kaļš? Man celsā. Vēl tās man te kaļš. Kad arī viss sliktie laiku un visādi laiku, man viņš vēl uz sāpēm. Nu, tad nāc ir apskatīsimies, kas jums tur ir. Oi, oi, oi. Vai tā? Jā, jā, jā. Tā nedar. Nu, tā izskatās diezgan traki. Bez operācijas neiz tik. Operācija? Nu, jūs taisīsiet vai nē? Jo, es nezinu. Nu, kā gribat? Varat arī palikt bez kājas. Nē, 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 tā labāk operācija. Apskatīsies, kad var jūs piesīt. Labi, labi. Ātrāk pēc mēneša. Ak, tādas lietas, ja? Ak,